Esiet sirsnīgi sveicināti Lutera baznīcā. Šīs svētdienas latīniskais nosaukums rogāte, burtiski tulkojot, nozīmē lūdziet. Un ir saistīts ar sēnu tradīciju vēl kopš 5. Gadsimta, kad iestājoties pavasarim un pirmajam siltajam laikam, 3 dienas pirms debesbraukšanas svētkiem, ļaudis īpašos dievkalpojumos izlūdzās svētību saviem apsētajiem laukiem un izlūdzās pasargāšanu no sērgām un nelaimēm. Lai gan tieši tādā veidā šī tradīcija vairs reti, kur tiek ievērota, pamatoti varētu sacīt, lieldienu laika 6. Svētdiena tomēr ir lūkšanu svētdiena, jo arī evaņģēlija lasījums aktualizē šo pašu tēmu. Mūsu attiecības un komunikācijas ar Dievu, ar to visaugstāko spēku, kas ir radījis, caurstrāvo un uztur itin visu, mūsu ieskaitot. Tādēļ arī šo sastapšanos mēs iesākam Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Ja pats Jēzus, kā mēs to dzirdēsim evaņģēlija lasījumā, mūs iedrošina vērsties pie debesu Tēva ar savām vajadzībām un apsola, ka viņš mums dāvās to, kas mums ir nepieciešams, tad pavisam noteikti viena no visvajadzīgākajām lietām dzīvē ir piedošana, jauna iespēja, iedrošinājums neapstāties savā garīgajā ceļā un izaugsmē. Tādēļ cerībā un paļāvībā uz Dieva žēlastību arī mēs vienosimies kopīgā grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos. Un ar ko esmu pelnījis tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus, un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Āmen. Ja nu šī ir arī jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Šīs svētdienas lasījums vecajā derībā ir atrodams 1. Ķēniņu grāmatā 3. Nodaļā, kas uzskatāmā veidā aicina aizdomāties par mūsu dziļākajām vēlmēm, patiesajām vērtībām un prioritātēm. Tur mēs lasām šādi. Naktī kungs parādījās Sālamanam sapnī, un Dievs sacīja: Lūdz man, ko lai es tev dodu? Sālamans sacīja: Savam kalpam, manam tēvam Dāvidam, tu darīji lielu žēlastību, jo viņš staigāja tavā priekšā uzticībā un taisnībā, sirds skaidrībā ar tevi, un tu esi saglabājis viņam doto žēlastību. Esi ļāvis viņa dēlam šodien sēdēt viņa tronī. Un tagad, kungs, mans Dievs, tu esi licis valdīt savam kalpam mana tēva Dāvida vietā. Bet es esmu jauns zēns un nezinu, nekad nākt, neiet. Un tavs kalps ir tavs tautas vidū, kuru tu izvēlējies. Tā ir tik liela tauta,
ka tās daudzumu nevar ne saskaitīt, ne pārskaitīt. Dod savam kalpam dzirdīgu sirdi, lai tiesātu tavu tautu, lai saprastu, kas labs un kas slikts, kas gan spēs iztiesāt šo tavu milzīgo tautu. Kungam patika tas, ko Sālamans lūdza. Dievs viņam sacīja, tāpēc, ka tu lūdzi šo, bet nelūdzi sev ilgu mūžu un nelūdzi sev bagātību un nelūdzi savu ienaidnieku dzīvību, bet lūdzi saprašanu, lai izprastu tiesu, tad redzi, es daru, kā tu runāji. Redzi, es tev dodu gudru un redzīgu sirdi. Tāda, kā tu nav bijis pirms tevis un nebūs pēc tevis. Arī to, ko tu nelūdzi, es tev dodu, gan bagātību, gan godu. Tāda, kā tu nebūs starp ķēniņiem visu tavu mūžu. Ja tu staigāsi manos ceļos, turēdams manus likumus un baušļus, kā staigāja tavs tēvs Dāvids, es paildzināšu tavas dienas. Sālamans pamodās un redzi, tas bija sapnis. Viņš gāja uz Jeruzālemi, nostājās kunga derības šķirsta priekšā un upurēja sadedzināmos upurus un miera upurus. Tad viņš sarīkoja svētkus visiem saviem kalpiem. Āmen. Un mēs apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svētos sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Sirds, lai tev
Mēs ieklausīsimies šīs svētdienas evaņģēlija vārdos, kurus pierakstīs Jānis 16. Nodaļā. Jēzus mācekļiem sacīja, paties, paties es jums saku, ko vien jūs tēvam manā vārdā lūksiet, viņš jums dos. Līdz šim jūs neko manā vārdā neesat lūguši, lūdziet un jūs saņemsiet, tā ka jūsu prieks būs piepildīts. Es jums to esmu runājis līdzībās, bet nāks stunda, kad es vairs nerunāšu līdzībās, bet atklāti jums pasludināšu par tēvu. Tajā dienā jūs lūksiet manā vārdā. Es jums nesaku, ka es lūkšu tēvu par jums, jo tēvs pats jūs mīl, tādēļ, ka jūs esat iemīlējuši mani un ticat, ka es esmu izgājis no tēva. No tēva es izgāju, un pasaulē esmu nācis, un es pasauli atkal atstāju, un eju pie tēva. Viņa mācekļi viņam sacīja, redzi, tagad tu saki skaidri un vairs nerunā līdzībās. Tagad mēs zinām, ka tu zini visu, un tev nevajag, lai kāds tevi jautātu. Tādēļ mēs ticam, ka tu esi izgājis no Dieva. Tā Kunga evaņģēlijs. Mēs sacīsim īsu lūkšanu. Debes Tēvs, pateicamies, ka joprojām varam dzirdēt Tavu vārdu, ka tas joprojām mūs sasniedz daudzos un dažādos veidos. Arī šodien. Mēs lūdzam atderi mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kas dzīvē ir tie brīži un situācijas, kad atklājas mūsu dziļākie, patiesākie uzskati un vērtības? Tās pārliecības mūsos, kuras pat mēs paši līdz galam neapzināmies vai negribam atzīt. Pavisam noteikti tās ir dažādas krīzes, nelaimes, apdraudējumi vai arī naudas un varas iegūšanas iespējas. Jā, tādos brīžos pavisam negaidīti izgaismojas cilvēka personības ēnas puses un slēptākie aspekti. Kļūst redzams tas, pēc kā cilvēks īstenībā tiecas un uz ko viņš īstenībā ir spējīgs. Bet es uzdrīkstēšos apgalvot, ka līdztekus nu pat nosauktajām situācijām, krīzēm, nelaimēm, apdraudējumiem, naudai un varai, līdztekus tām mūsu dziļākie uzskati un vērtības parādās arī mūsu lūkšanās un, ziniet, arī dzimšanas dienas apsveikumos. Protams, ar nosacījumu, ja esam bijuši pietiekami personiski, un autentiski. Mazliet vienkāršojot var sacīt, ka dzimšanas dienas apsveikums ir laba vēlējums otram, bet lūkšana visbiežāk ir laba vēlējums sev. Taču jebkurā gadījumā gan viena, gan otra rīcība patiesībā pasaka kaut ko būtiskāku par mums pašiem. Interesants piemērs šajā ziņā ir vecās derības stāsts par ķēniņa Sālamana sarunu ar Dievu sapnī. Stāsta struktūra cauri un cauri ir arhetipiska un ir sastopama ne tikai reliģiskos tekstos, bet arī mitoloģijā, folklorā un pat popkultūrā. Tā ir negaidītā iespēja iegūt šķiet absolūti visu, jebko, pēc kā ilgojas, pēc kā kāro cilvēka sirds. Lūdz man, ko lai tev dodu, sacīja Dievs Sālamanam. Un atliek tikai lūgt, atliek tikai iedomāties, atliek tikai gribēt. Tas varētu būt tavs. Iespēja, kas kļūst par pārbaudījumu,
kuru, jā, viena daļa stāstu personāžu patiesībā neiztur. Un neiztur ne jau tādēļ, ka nepasacīja pareizos vārdus vai īsto formulu, bet tādēļ, ka konkrētā situācija atklāja šo gribētāju, šo lūdzēju sirdi, viņu iekšējo pasauli. Un tā izrādījās visnotaļ egoistiska, akla un agresīva. Ja šāda cilvēka rīcībā nonāk neizsmeļams resurss, vara un ietekme, tad posts agri vai vēlu ir neizbēgams, gan viņam, gan arī citiem. Un šī tieksme, šī urdziņa plūs tik vienā no mums. Nereti tā pārvēršas par bangojošu straumi, kas aizslauka savā ceļā visu un jebko. Taču visbiežāk tā paliek mūsos nerealizētu ambīciju un fantāziju veidā. Tieši šo sēnas aspektus mūsos tad arī uzrunā šādi un līdzīgi stāsti par piepeši radušos izdevību lūgt un dabūt jebko, ko sirds vēlas. Un ko tad tā vēlas? Iedomājieties, jūs saņemat dzimšanas dienas apsveikumu. Mīļi sveicieni dzimšanas dienā. Novēlam tev ilgu mūžu, bagātību un nāvi taviem ienaidniekiem. Sirsnībā Lutera draudzes mācītāji. Nu, tas būtu ļoti dīvains apsveikums. Mēs droši vien to pārlasītu vairākas reizes, mēģinot saprast, kas īsti notiek. Vai te kāds izspēlējis kādu ļaunu joku, vai arī sūtītājiem kaut kas nav kārtībā ar galvu. Jo kurš tad mūsdienās izsaka tādus vēlējumus? Taču nesteiksimies ar pārsteidzīgiem secinājumiem. Vai tad mēs nevēlam viens otram veselību, laimi un panākumus? Veselību mēs vēlam, jo gribam taču ilgi dzīvot, vai ne tā? Mēs taču nevēlam nedz sev, nedz citiem labu veselību un īsu mūžu ar domu, ka laba daudz nevajag. Viņš nomira jauns, bet tas nekas, viņam bija tik laba veselība, un tas taču ir svarīgākais. Nu, protams, ka tā nē. Vai nav arī tā, ka laimes izjūta kaut kā neviļus un instinktīvi tiek sasaistīta ar iegūtās labklājības lielumu? Jo pietiekam daudz naudas sniedz pietiekam daudz iespēju, bet pietiekam daudz iespējas cits starpā var radīt arī pietiekam daudz laimes mirkļus. Un visbeidzot, vai tad panākumi nenozīmē ieceru īstenošanos? Un vai tad ieceres vislabāk neīstenojas tad, kad neviens netraucē tām īstenoties? Jo mazāk nelabvēļu dzīves ceļā, jo labāk. Tātad mīļi sveicam, vēlam ilgu mūžu, bagātību un nāvi taviem ienaidniekiem. Protams, šiem argumentiem var iebilst. Protams, tos pamatoti var dēvēt par savtīgiem un bērnišķīgiem. Jā, dziļākajā būtībā šādas pārliecības ir aplamas. Tās nevajag aizstāvēt, tās nevajag izplatīt, no tām vajag tikt vaļā. Jautājums šeit ir mazliet cits. Vai es tiešām no tā visa esmu absolūti brīvs? Un tādēļ varu tikai brīnīties un sašust par līdzcilvēkiem, kuriem ir tādas vērtības un uzskati. Vai varbūt šāda veida vēlmes, domāšana, argumenti, joprojām ir daļa arī no manas dziļākās būtības. Arhetipiskais stāsts par ķēniņu Salamanu tādēļ jau arī ir arhetipisks, ka atspoguļo ikvienā cilvēkā mītošās dilemmas, ēnas puses,
bet vienlaikus arī to potenciālu, iespēju piedzīvot iekšēju apvērsumu un dzīvot citādāku dzīvi. Vai es būtu izturējis šādu pārbaudi? Es nezinu. Vai es izturu šādas pārbaudes ik reizi, kad sastopos ar šādām situācijām? Diezin vai. Jā, lūkšanu svētdienā ir jārunā gan par lūkšanu, gan arī par pašu lūdzēju. Jo, redziet, no vienas puses lūkšana ir tikai vārdi, kuros atklājas lūdzējs. Viņa sirds, viņa ilgas, nodoms, attieksme. No otras puses, lūkšana ir brīdis, kurā drīkstam būt īsti, patiesi, autentiski, mēs paši, līdz sirds dziļumiem. Jo lūkšana ir brīdis, kura laikā mēs apzināmies un atgādinām sev par tā spēka klātbūtni, kas visu ir radījis, kas it visam dod ietvaru, kas visu piepilda un virza. Man ienāca prātā, lūkšana ir kā spogulis aktiera grimmētavā, spilgti izgaismots, gatavs uzrādīt ikvienu rievu un nelīdzenumu. Mēs zinām, aktieris spoguli un spilgtās gaismas izmanto, lai uzklātu sev grimmu, lai paslēptu aiz tā savu īsto seju, lai retušētu jebko, kas traucēs paredzētajam tēlam izrādē. Taču, kad izrāde beigusies, aktieris to pašu spoguli, tās pašas spilgtās gaismas izmanto, lai grimmu noņemtu. Spilgti izgaismotais spogulis viņam palīdz atkal kļūt par to, kas viņš ir patiesībā. Īsts cilvēks ar savu unikālo personību, lai kāda tā būtu. Ar lūkšanu šķiet tiešām ir kā ar spoguli. To var izmantot, lai paslēptos aiz tā, lai paslēptu savu īsto seju, uzziestu kārtīgu grimma kārtu, aizzieķētu katru negludumu un paslēptu katru rētu. Vai arī varbūt otra galējība izvairīties no tā vispār, jo tajā taču piepeši var ieraudzīt pats sevi un dažkārt ne tajā labākajā izskatā un stāvoklī. Mēs dzirdējām, Jēzus saviem sekotājiem ieteica nebaidīties un nevairīties no lūkšanas. Lūdziet, un jums tiks dots. Meklējiet, un jūs atradīsiet. Klaudziniet, un jums atvērs. Viņš gan zināja, ka lūkšanai tikai tad ir īsta vērtība, un transformējoša iedarbība, ja tā nāk dabiski, ja tā nāk no sirds. Ja lūkšanu atkārto vien kā tādu iemācītu formulu, kuras vārdus nesaprot un jēgu neizprot, tad pat par sevi cilvēka dzīvē tā nemaina neko. Tad tie ir tikai pātari, kas kaut kādu iemeslu dēļ regulāri ir jāskaita. Iespējams, lielākā daļa zina, ka pātari ir radušies no tēvreizes pirmajiem vārdiem latīņu valodā. Pater noster, tēvs mūsu. Latīņu valodu nezinošajam zemniekam X-vēdienas misas apmeklēšana likās tikpat maģiska nodarbe, kā agrākie pagāniskie rituāli. Lūkšana ir tikai vārdi. Bet tajā pašā laikā lūkšana ir arī īpašs brīdis, kurā atgādinām par Dieva klātbūtni savā dzīvē.
ja šobrīd apzināmies un izjūtam, tad vārdiem ir otšķirīga nozīme. Svarīgāks būs mūsu sirds stāvoklis, mūsu dziļākās pārliecības, mūsu iekšējā pasaule, kurā mēs dzīvojam. No tā, kas tur notiek, lielā mērā būs atkarīgs, kas notiek mums apkārt, kādu mēs veidojam ārējo pasauli. Paties, es jums saku, ko vien jūs tēvam manā vārdā lūksiet, viņš jums dos. Tā Jēzus sacīja saviem mācekļiem, un viena daļa izdzird maģisko apsolījumu, mūža lielāko izdevību, iespēju tikt pie tā, ko sirds kāro. Taču Jēzus turpina, lūdziet, un jūs saņemsiet tā, ka jūsu prieks būs piepildīts. Un tad atliek sev pajautāt, kas man dzīvē sagādā patiesu prieku? Un nesteigties ar atbildi. Ja jūs zināt, kas ir krievu matrioška, tad jūs arī zināt, ka tieši tā darbojas mūsu vēlmes un fantāzijas. Nereti tās ir tikai šķietamības, kas apklāj citas šķietamības, kas slēpj nākamās šķietamības, gluži kā tās koka lelītes, kuras ir paslēptas vien otrā. Un vajadzīgi pacietība un vēlmi iedziļināties, kamēr tiek līdz galējai atbildei. Gandrīz nekad pirmā spontānā atbilde nebūs pareiza. Gandrīz vienmēr tas būs tikai vairoks, aiz kā paslēpties un mēģināt sev pasargāt. Lūdziet, un jūs saņemsiet tā, ka jūsu prieks būs piepildīts. Jā, kas man dzīvē sagādā patiesu prieku? Interesanti. Es nezinu, kas tas ir, un tas noteikti ir jāatklāja katram pašam, bet daļēja atbilde vai virziena rādītājs, manuprāt, atklājas Jēzus teiktajā tālāk. Tajā dienā jūs lūksiet manā vārdā. Es jums nesaku, ka es lūkšu tēvu par jums, jo tēvs pats jūs mīl, tādēļ, ka jūs esat iemīlējuši mani un ticat, ka es esmu izgājis no tēva. Tad lūk, tā izjūta un aizvien pieaugoša pārliecība, ka Kristus dzīvē atklājas un to redzama Dieva mīlestība un labvēlība pret pasauli un cilvēkiem. Tā var radīt cilvēkā nopietnas izmaiņas viņa attieksmē, viņa vērtībās, viņa rīcībā. Cilvēks kaut uz mirkli ir sajutis mīlestības pieskārienu un ir tam atsaucies, jo kāds viņam vēl labu. Un nevis kāds, bet pats Dievs, pats visu augstākais, viņam vēl labu un ir viņa dzīvei un liktenim labvēlīgs. Ja esam to piedzīvojuši, tad zinām, ka agri vai vēlu mūsos pašos parādās vēlme vēlēt labu, vispirms sev, bet arī citiem. Sākotnē varbūt pavisam muļķīgā, nenobriedušā veidā. Taču būsim pacietīgi. Gan par sevi, gan par citiem. Mainīsies sirds, mainīsies arī domas. Mainīsies domas, mainīsies arī vārdi. Mainīsies vārdi, mainīsies arī darbi. Mainīsies darbi, mainīsies dzīve. Tādēļ jau Sālamans ir Sālamans. Viņa lūkšana bija dod savam kalpam dzirdīgu sirdi. To izlūkties, to novēlēt sev un citiem, esam aicināti
arī mēs. Āmen. Četrpadsmitajā maijā notika vispasaules aizlūkšana pandēmijas laikā. Šai iniciatīvai pievienojās arī Pasaules Lutrāņu federācija, piedāvājot savu ārkārtas situācijai veidotu lūkšanu. Tādēļ arī mēs šodien lūksim Dievu ar šo īpašo litāniju, kurai katrs esam aicināti pievienoties ar vārdiem uzklausi, mūsu lūkšanu. Ierobežojumu un sociālās distancēšanās laikā, kad Kristus miesa nevar pulcēties kopā, mēs sanākam kopā caur svēto garu, tur, kur atrodamies, mājā, dzīvoklī, istabā, un piesaucam tevi. Uzklausi mūsu saucienu, ak Dievs! Uzklausi mūsu lūkšanu. Dod drosmi un gudrību valdībām un pašvaldību vadītājiem, lai tie īstenotu sabiedrības veselības pasākumus visu iedzīvotāju labklājībai un pastiprinātu pūles apturēt vīrusu izplatību, kas apdraud ikvienu cilvēku. Uzklausi mūsu saucienu, ak Dievs! Uzklausi mūsu lūkšanu! Iedves mīlestības un pašdisciplīnas garu savā baznīcā, lai baznīca nepārtraukti veicinātu un aicinātu ievērot noteikumus un ierobežojumus visu cilvēku labklājības dēļ. Stiprini mūsu liecību būt par piemēriem līdzjūtīgai atturībai. Uzklausi mūsu saucienu, ak Dievs! Uzklausi mūsu lūkšanu! Dievs apžēlojies, dziedini slimos, stiprini gados vecākus cilvēkus un neaizsargātos, pasargā visus no COVID-19 vīrusa izplatības. Uzklausi mūsu saucienu, ak Dievs! Uzklausi mūsu lūkšanu! Dievs apžēlojies, atbalsti un pasargā visus medicīnas darbiniekus un katru, kas kalpo slimajiem un tiem, kam pastāv risks inficēties. Mēs īpaši pieminam bēgļus un tos, kuri viņiem kalpo šajā laikā.
spēcina katru aģentūru, kas sniedz atbalstu sabiedrības veselībai. Uzklausi mūsu saucienam, Dievs. Uzklausi mūsu lūkšanu. Dievs apžēlojies. Mierini un iepriecini tos, kuri ir vieni, izolēti, vientulības sajūtas un trauksmes nospiesti. Uzklausi mūsu saucienam, Dievs. Uzklausi mūsu lūkšanu. Dievs apžēlojies par visu cilvēku saimi un tavu radību. Uzklausi mūsu lūkšanas par konkrētajām situācijām, kuras mēs bez vārdiem tagad stāstām Tev savu siržu klusumā. Uzklausi mūsu saucienam, Dievs. Uzklausi mūsu lūkšanu. Piepildi ikviena cilvēka sirdi ar paļāvību uz Tavu žēlastību, kas atbrīvo un sasaista mūs vienā kopienā, Tava dēla Jēzus Kristus miesā. Uzklausi mūsu saucienam, Dievs. Uzklausi mūsu lūkšanu. Sūti mums savu svēto garu. Atjauno savu baznīcu lūkšanā un solidaritātē ar visiem viņus tuvākajiem. Uzklausi mūsu saucienam, Dievs. Uzklausi mūsu lūkšanu. Atceries savā žēlastībā visus tos, kas ir miruši un kas mirs šodien. Uzklausi mūsu saucienam, Dievs. Uzklausi mūsu lūkšanu. Mēs to lūdzam paļāvībā uz Tavu lielo līdzjūtību un beznosacījumu apsolījumu vienmēr būt ar mums. Bet šajā brīdī arī mēs nākam Tavā priekšā, Dievs, ar savām aizlūkšanām, savām vajadzībām, sev tuviem un mīļiem cilvēkiem, lūdzot par mūsu zemi, par mūsu tautu, par mūsu valsti, mūsu baznīcu un mūsu draudzi. Lūdzam par tiem, kas mums kā draudzei uzticēti. Tavai žēlastībai novēlam Artu, Ingu un Terēzi, Ešliju, Uģi, Svetlānu, Sanitu, Daci, Gustu, Tatjānu, Elizabeti, Olīviju, Ivitu, Inesi, Žani un Kristīni. Jā, kungs, arī mēs esam paļāvībā uz Tavu lielo līdzjūtību un beznosacījumu apsolījumu vienmēr būt ar mums. Un visu, kas mūsu dzīvē vēl ir nepieciešams, to mēs lūdzam Tev ar tiem vārdiem, ko Tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs, no tā, kas ir Tavs, mēs Tev pienesam. Pieņem mūs un šīs dāvanas, Jēzus Kristus dēļ. Mūsu kungs Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās pārlauza un deva tos saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dota, to dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš ņēma arī biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams, ņemiet un dzeriet visi no tā, šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to pizlietas par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs no tā dzerat, mani pieminēdami. Mēs Tev piesaucam, žēlīgais debesu Tēvs, svētī svēto mielastu visiem, kas pie Tava galda sapulcēti no šīs maizes ēdīs un no šī biķera dzers, un līdz ar to saņems Tava dēla miesu un asinis pēc viņa apsolījuma.
Un cikārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos, tiekams viņš pats nāk. Tā kunga miers, lai ir ar jums visiem. Āmen. Tas kungs, lai tevi svētī un lai tevi pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un lai ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam.